Re, viss ēters ir te! Kaut arī iekļaujošā izglītība un visiem ienācis iespējas mācīties būtu jānodrošina visām skolām, tas nebūtu nenozīmē, ka tā notiek. Viens no iemesliem ir arī sabiedrības izpratne un attieksme, jo visi nevienmēr ir gatavi pieņemt citādo. Gluži kā raudzīties uz Ziemassvētku brīnumu, devāmies uz Mārupes pamatskolu, kur iekļaujošā izglītība tiek īstenota 11 gadus. Skolā mācās vairāki desmiti bērnu ar speciālām vajadzībām, kuri pirms gada pat tikuši pie jaunām speciāli pielāgotām telpām un iespējām. Šeit bērni var gan iegūt izglītību, gan būt vienā klasē ar pārējiem. Arī Mārupes pamatskolā viesojās Tīna Sidorovič. Ar īpašo desmitgadnieci Karlu no Mārupes iepazināmies veidojot sižetu sērijā Mūžīgā mājasēde. Toreiz uzzinājām, ka par spīti tam, ka Karla piedzima ar smagiem smadzeņu darbības un attīstības bojājumiem, viņa tāpat kā ik viens bērns ikdienā dodas uz skolu. Labi, čau. Labi, davai, mēs lēžam. Jā. Protams, Karla savu Mārupes pamatskolu nu jau otro gadu apmeklē kopā ar asistenti Sigitu, kurai ir 8 gadu pieredze šajā darbā. Tas, ko Sigita ieraudzīja Karlas skolā, viņu patīkami pārsteidza. Tas man bija kā brīnums. Es iegāju skolā, kur ir speciālais spēns īpašajiem bērniem, kur tu iebrauc ratiņkrēslu, kur ir pieejama vide, kur ir lifts, kur ir speciālie pedagogi. Es uz to visu skatījos tā kā uz tādu brīnumzemi, un es nesaprotu, kur es esmu vispār nonākusi, tā kā Eiropā, bet tā kā Latvijā, bet tā kā nebija skaidrs. Karla apmeklē skolu tad, kad jūtas pietiekami labi, un kopā ar pārējiem bērniem satiekas klasē vien reizi nedēļā. Pasveicinām Karlu, Pārējā laikā viņa mācās pie speciālā pedagoga jaunajā korpusā, kur iekļautas telpas, kas pielāgotas bērniem ar īpašām vajadzībām. Dzeltenajā koridorā tagad ir gan fizioterapijas zāle, gan sensorā istaba un atsevišķi speciālistu kabineti. Tas jau ir tāds mans kā direktors sapnis jau šos 11 gadus. Mēs esam kļuvuši populāri ar to, ko mēs darām, bet ir jāsaka tā, ka arī ir savs limits skolai, jo iekļaut klasē mēs varam 4 līdz 5 bērnus. Par visskaistāko piedzīvojumu šajā skolā Karlas asistente Sigita uzskata dienu, kad pirmo reizi ar Karlu devās uz bibliotēku. Un nākamajā dienā saņēma aizrādījumu no Karlas skolotājas par to, ka nav ļāvusi Karlai ar savām rokām paņemt grāmatu, bet izdarījusi to viņas vietā. Šajā skolā bērni to darot paši. Bibliotēku darbinieces bija saštušas par to, ka Karla ar savām rokām neiedeva grāmatu, kad mums šeit bērns iet pa priekšu. Un es biju tādā pirmo reizi priecīgā šokā, jo es necēju, ka tas tā notiek. Nu, tas ir fantastiski. Lai arī Latvijā gandrīz 70% pašvaldības skolu īsteno iekļaujošo izglītību, visbiežāk bērni ar tik smagiem attīstības un veselības traucējumiem kā Karlai, līdz parastajai skolai tiek reti. Vairākums šādu bērnu ir speciālajās skolās, un nereti tieši citu audzēkņu vecāki ir tie, kuri nav gatavi pieņemt citādo. Mums bija vecāku sapulce, kur Karlas mamma vecākiem izstāstīja par Karlu, Nu, un arī tad mēs mājās lūdzām vecākiem, lai viņi pārnāk, un mums šāda meitnīte mācīsies. Un tad, kad Karla uzsāka mācības, bērniem nebija nekādas problēmas. Kopumā Mārupes pamatskolā mācās gandrīz 20 bērnu ar vidējiem un smagiem veselības traucējumiem. Un iekļaujošā izglītība tad tiek īstenota vairāk nekā 10 gadus. Es esmu ļoti priecīga, ka mums ir šāda meitnīte klasē. Jo klasē bērni mācās pieņemt citādo. Un viņi arī saka, skolotāji runājot klusā, Karla var nobīties. Diemžēl visiem bērniem viena skola nepalīdzēs. Tāpēc saviem kolēģiem un vecākiem citās skolās direktori iesaka pamēģināt. Pieaugušiem mēs varam teikt, ka mēs esam toleranti, mēs esam iejūtīgi, mēs atbalstam visus cilvēkus. Ja? Tad reizēm jau sanāk, ka tas ir tikai vārdiski, bet bērni, esot kopā ar bērniņiem, ar īpašām vajadzībām, tiešām iemācās, ko nozīmē, ka tev blakus var būt arī savādāks bērns. Viņa atzīst, ka vislielākie ieguvumi ir bērniem, kuri mācās parastajās pamatskolas klasēs. Tīna Sidoroviča, Ingus Graudiņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.